Sveicināti Elizejā! Mans vārds ir Kaspars Simonovičs, un šis ir dienas līdzsvars. Šīs dienas līdzsvaram paredzētās pārdomas līdzinās viedā ķēniņa Sālamana savulaik sacītajam, ka katrai lietai ir savs nolikts laiks, proti Sīraha gudrības grāmata aicina aizdomāties, kādos gadījumos un no kā vajadzētu nokaunēties, un iesaka dažus piemērus. Īstenojiet mācību, mierā dzīvojot bērni, jo no gudrības, kas ir apslēpta, no bagātības, kas nav redzama, kāds gan no tām ir labums? Labāk cilvēks, kas slēp savu muļķību, nekā cilvēks, kas slēp savu gudrību. Tieši tādēļ ar cieņu izturieties pret manis teikto. Nevienmēr kaunēšanās ir vietā, nevienmēr uzticoties viss jāgodā. Tēva un mātes kaunieties laulības pārkāpšanas gadījumā, melu dēļ no valdniekiem un varnējiem, no tiesnešiem un varas vīriem nozieguma dēļ un bauslības neievērošanas gadījumā no sapulces locekļiem un tautas. Netaisnīgas rīcības dēļ no biedra un drauga, zādzības dēļ no apmešanās vietas, no dieva patiesības un derības un no uzgulšanās ar elkoni maizei, no nicīgas izturēšanās ņemot un dodot, no sveicinātājiem sveicienu neatņemot, no skatīšanās vieglas uzvedības sievietē un no novēršanās no tuvinieka, no daļas, kas citam pienākas vai dāvanas piesavināšanās, no precētas sievas aplūkošanas, no lakstošanās ap savu kalponi, netuvojies tās gultai, no draugiem izsakot apvainojumus, neapvaino to apdāvinājis, no dzirdētā atstāstīšanas, no noslēpumu izpaušanas, tad patiešām būs apveltīts ar kaunu un ik viens cilvēks tev būs labvēlīgs. Mums gan nav vajadzīgs saraksts, ko vienmēr nēsāt līdzi vai piestiprināt mājās redzamā vietā. Jādomā, ka lielākā daļa no mums atpazīst nu pat piesauktās darbības kā iemeslu nokaunēties vai vismaz aizdomāties par savas rīcības lietderību. Turklāt dzirdētais uzskaitījums nav informatīvs, bet drīzāk domāts sirdsapziņas ierosināšanai. Jutīga un uztrenēta sirdsapziņa diezgan viegli sajutīs, kad to apdraud konkrēta vai iespējama rīcība. Protams, jāceras, ka ir liela atšķirība starp veselīgu un ievainotu, pārmocītu sirdsapziņu. Diemžēl pamanīt šo atšķirību nav pašspēkiem iespējams, jo sirdsapziņa piederas pie tādiem pašiem realitātes uztveres līdzekļiem kā pārējās maņas – redze, dzirde, tauste, garšu, noža. Ar to palīdzību mēs uztveram pasauli tieši tā, kā uztveram, un citādāk nevaram. Vispirms ir jānotic, jausticas, ka var būt citādāk, un nepieciešamības gadījumā, ja tas iespējams, jāizmanto kādi palīgi līdzekļi, kas izmaina līdzšnējo uztveri. Tieši tāpat ar sirdsapziņu. Tā var izrādīties deformēta, novājināta, ievainota, pārmocīta, un mēs paši to nemaz neapzināsimies. Taču mēs jau zinām pamat patiesību, ka paša atpestīšana nav iespējama. Un aklais aklam arī ceļu nevar rādīt, abi iekritīs bedrē. Palīdzībai allaž jānāk no malas. No kāda, kurš savu pestīšanu un dziedināšanu jau ir piedzīvojis un atrodas atvesļošanās ceļā. Veselīga sirdsapziņa iegūstama šādu cilvēku klātbūtnē. Meklēsim viņus. Tad mēs zināsim, kad un no kā kaunēties un ar ko lepoties jau šodien. Lai mums izdodas!